pirmkārt, viņam šobrīd nav sodi, jā, bet un arī jāpievērš uzmanība, ka šajā gadījumā nu, viņam ir, nu, protams, tas ir, par ko viņam tā kā aizrāda, ir aiz šobrīd tas apturēts, viņa iespēja piedalīties sacensībās par šo te nepareizu nu, anketes šī tā, no, vieta, atrašanās vietas norādīšanu. Un, nu, maksimālais sods, kas ir paredzēts, ir varbūt līdz 2 gadi. Bet nu, var arī būt tas, kad ir visā šajā procesā viņš tiek ar attaisnots. Nu, vēl jau viss ir priekšā. Jā, mēs varam apstiprināt to, ka jā, nu, šodien mēs saņēmām to pašu ziņu, ko visi jūs mēdīji saņēmēt stundu, varbūt stundu ātrāk saņēmām. Protams, var apstiprināt par to, ka mēs bijām informēti, par to, ka viņam ir, nu, viņš nav atradies, šajā gadījumā nav pat runa, ka viņš nav atradies, viņš nav pareizi aizpildījis šos te atrašanās savu vietu. 3 reizes pa 12 mēnešu laikā. Un, nu, šis te gadījums jau, nu, kā saka, pēdējais gadījums ir jau vairākus mēnešus ir, kā saka, ir notikusi šo lietas apstākļu noskaidrošana. Un līdz ar to, nu, tas viss tā bija tā ir ievilcies, kad tikai šodien mēs saņēmām no IBU, kad ir pagaidu piemērots pagaidu aizliegums piedalīties sacensībās. Tas ir par to, kad viņš nav norādījis precīzu savas atrašanās vietu vai arī par to, ka nav, nu, nu pilnīgi saprotam aizpildītas formalitātes. Nu, ne formalitātes, bet aizpildītas forma, teiksim tā, atrašanās vietas forma. Nu, arī IBU paziņojumā šodien tā ir katra sportista atbildība, nu, tas ir viņa pienākums un atbildība aizpildīt šo te formu. Nu, viņam ir iedotas 2 nedēļas, kur laikā viņš arī uzrakstīs šo te savu paskaidrojumu un attiecīgi, no, tad būs nākamais solis no IBU puses, kad tiks noteikts datums. Un tad būs, kā saka, uzklausīšana un lēmums. Jo šobrīd nav sots, šobrīd ir apturēt, nu, kā saka, aizliegums startēt piedalīties sacensībās, bet tas ir, nu, pagaidu aizliegums, jā. Mēs kā no savas puses šobrīd aizstāvam savu sportistu, jo, nu, mēs, nu, no tās informācijas, kas ir mūsu rīcībā, nu, šī nav tur nekādas bijusi ļaunprātība vai kādas citas, ja, nu, tā vienkārši cilvēciska kāda tehniskas kļūdas, kuras, nu, sīkāk droši vien, kuras pēc tam tiks sniegts paskaidrojums, kad, nu, jau šī ta lieta tiks izskatīta, ja. Katrā gadījumā Andrijs vienmēr bijis ir nu, sportists, kurš regulāri tika pārbaudīts, arī šajā sezonā viņam no 5 līdz 10 reizes un vienmēr bijis ir, un kā saka, šeit ir runa par tādu, nu, arī, protams, par pārkāpumu, bet, nu, pavisam cita veida, un kurš vēl ir, kur apstākļi, nu, tomēr, kā jūs paši arī redzēt, ļoti ilgi tika noskaidrot un vēl joprojām nav noskaidrots viss līdz galam. Lietas apstākļi bija, nu, tādi pieteikami neskaidri, kā redzēt, no rudens jau ir pienācis jau pavasaris, un joprojām tikai šodien, kā saka, tas ir noticis, un arī, nu, tur, kā saka, vairāk tur nekādus sīkākus paskaidrums tur nevar sniegt, jo ir vēl 2 nedēļas Andrijam šobrīd, lai vēl sniegtu paskaidrojumus, un tad tiks noteikta datums, kurā noteikti šo lietu izskatīs.